Es gribēju to Eiropas kontekstu tam visam dabūt. Šis Eiropas Savienības fiskālās disciplīnas līgums ir. Mēs esam viņu parakstījuši, nu ratificējuši neesam, bet dažas valstis nav pat parakstījušas. Tad, kungi, ja reiz tas ir tik labs un vajadzīgs visai Eiropai, ko Merkele tagad saka un uzskata, ka bez tā nevar galīgi, kāpēc tad šīs valsts un tās ir Lielbritānija un Čehija, nemaz jau nav tik mazpazīstams punduru valstiņas? Kas tad nu? Kāpēc? Fiskālās disciplīnas līgums nav parakstīts, tā būtu nepareizi teikt. Ir parakstīt ideja par to, ka varētu parakstīt likumu, tad, kad viņi izstrādās. Jā, nu labi. Jā, bet tas būs kaut kad nākotnē, un kāds tieši viņš būs, neviens nezin. Bet no aprises, kas jau ir izveidojušās, nosaka valstu budžeta deficītus, kurus nepildīt šobrīd gandrīz neviena valsts. Un tas jautājums ir, ja šobrīd, nu šajos praktiskajos apstākļos, valstis ir bijušas spiestas veidot lielākus deficītus nekā paredz šis līgums, kas tad būs tik savādāks nākotnē? Vai nu, šis līgums ir vispār realistisks? Ir pirmais jautājums, un otrais ir, vai šis līgums nav pārāk, nu ciets pārāk kokains, neļaujot valstīm veidot pietiekam lielu budžeta deficītu krīzes laikā, nu, kurš atļautu tad viņām izrāpties ārā no ekonomiskajām grūtībām pārvarēt. Un tās ir tās grūtības, un tas, ko saka Čehija un Lielbritānija, ir, ka šis līgums ir nerealistisks, viņš nav neatbilstošs praktiskajai realitātei Eiropā, un ka viņš ir pārāk kokains, nepieļaujošs pietiekami tā kā ekonomikas izlīdzināšana. Bet, Dambrauska kungs, jūs labi arī zināt, ka tomēr tāds zināms satraukums vairākās valstīs arī, nu, protams, Eiropas valstīs valda par to, ka tagad Brisele diktēs to visu, kas, nu, būs jādara fiskālās politikas jomā valstīm visām Eiropas. Pagaidām ir runa par Eiropu, par Eiro valstīm, bet mēs it kā tādi teicamnieki esam jau parakstījuši, neesam vēl Eiro. Vai tas nenozīmē, ka mēs varam sākt runāt par kaut kādām Eiropas savienību, par Eiropas savienotajām valstīm, jau netik daudz par Eiropas savienību. Nu, tas ir arī Jānim Mīšu temats, es zinu, par Eiropas savienības, par Eiropas savienotajām valstīm. Es domāju, ka noteikti. Mēs noteikti skatāmies uz tomēr Eiropas tālāko un dziļāko integrāciju, jo viena no svarīgām mācībām no Eiropas krīzes tomēr bijis tās, ka šī kopējais valūta, eiro, nevar funkcionēt, ja jums tomēr nav diezgan daudz dziļākas un nopietnākas gan fiskālas koordinācijas un integrācijas, gan arī nu, tomēr vairāk integrēt darbu tirgus. Tātad, nu, es domāju, ka mēs vismaz eirozona viennozīmīgi ies uz tālāku integrāciju. Jo valstīm ir vajadzīgs izlīdzināt ekonomisko ciklu. Ja viņi uzliks tik mazu deficītu, kurš ir nereālistiski mazs, kā maksimāli deficīti, ko drīkst taisīt valstis, tad noteikti viņa vienīgā iespēja, kā izlīdzināt ekonomisko ciklu, būs, ka Brisele tērēs šo te naudu ekonomika stimulēšanai šo valstu vietā. Pēc būtības, nu šī te nākošais solis pēc šī te līguma pieņemšanas būs Eiropas Savienoto valstu, Eiropas Savienības padziļināšanas veidošana, nu, veidojot Briselē daudz lielākus nodokļu ieņēmumus, kas tieši iet uz Briseli, un pēc tam tieši tiek pārdalīt valstīm. Un es domāju, varbūt arī tas ir tāds iebildums stratēģisks Lielbritānijai un Čehijai, kuras ir labi zināmas eiroskeptiķis, kuras saka, jā, kas mums Briselē trūkst pat labam demokrātiskas institūcijas, kas pārraudzītu šīs naudas tērēšanu, atšķirībā no Savienotajām valstīm, kurās ir kongress problēma, un senāts. Jebkurā gadījumā ir bez sava gala. Mēs, protams, arī par šīm Eiropas lietām būsim spiesti runāt un runāsim, tā būs aktualitāte. Arī par to mēs neliekam punktu vēl, īsāk sakot, arī šim jautājumam, jo Saeimā tuvākajā laikā par to būs jālemj, un es paredzu, ka tur būs karstas debatas un diskusijas, jo tur ir vajadzīgs, ja mēs tos atversim, ieliekam, tad konstitucionālais vairākums. Paldies, mēs skatīsimies, kā attīstās notikumi. Paldies, ka atnācāt un pastāstījāt kaut ko vairāk par šīm problēmām. Saku Viečeslavam Dambrauskam Jānim Ošlejam.